izstādes, katram savs krēsls, krēsli un sēdēšana Rīgā no 13. gadsimta līdz mūsdienām, dizainers Edgars Virkstiņš mazā laika sprīdī uz lielā video ekrāna izskrien cauri krēsla rašanās vēsturē. Reiz lielu ļauču kārtai domātais krēsls šodien ir kļuvis par ikdienišķu priekšmetu. Varas krēsli ir arī vērienīgās izstādes kodols. Sākotnēji krēsls ienāk tieši kā varas simbols. Indriķa hronikā ir rakstīts, ka bīskaps Alberts ieradies Rīgā ar savu krēslu. Varas krēsls jau tagad ir pielīdzināms labam datorkrēslam, par varas krēslu var kalpot jebkurš krēsls, bet arī Rīgas dome šajā vasarā dalīja krēslus. Vecākais ekspozīcijas krēsls ir no 1701. Gada ar Zviedrijas karaļa Kārļa 12. Monogramu un kroni. Lielā Ziemeļu kara laiks, lai godam sagaidītu karali, tiek izgatavots šāds krēsls, taču karas 12. Ir ļoti aizņemts ar nākamā uzbrukuma gatavošanu un šajā krēslā nemaz neiesēžas. Sēžot uz 1765. Gadā izgatavotā krēsla, Rāckungi pieņēma lēmumu par Himzaļa muzeja dibināšanu 1773. Gadā. Tas ir Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja pirmsākums, pirms 250 gadiem. Šeit var apskatīt vienu no tiem 24 krēsliem, kuri tajā laikā bija Rācnamā. Tas ir mūsu muzeja dibinātājs Nikolaus van Himzelis. Šeit var redzēt attēlā, kā šie krēsli ir izvietoti Rācnamā. Goda vietā ar savu greznumerotājs mazās ģildes vecajo Sola Eltermaņa, pirmā protokolista un vecākā amata krēsli no 1895. Gada. Katrs no šiem krēsliem ir personalizēts. Uz katra krēsla atzveltnes ir izšūti vecajo Sola pārstāvja iniciāļi. Muzeja bagāto krēslu kolekciju dzīvu un laikmatīgu padara iespēju skatītājiem pašam aplūkot fotogrāfijas, izlasīt tekstus, arī audio stāstos uzzināt par sēdēšanas kultūru. Katru no eksponātiem pirms izstādes aprūpējas restaurators. Mēs neesam arī cenšies neko slēpt, muguriņām ir arī aizmugures, krēsliem ir arī tādi, kādi viņi ir restaurēti, viņi varbūt kāds ir tur tādi pleķīti, bet tas ir atstāts, nu tas viss raisa to fantāziju. Izstādes iekārtojumā būtiska ir zaļā domāšana, lai stende noderētu arī citā izstādē. Izstādes katram savs krēsls, krēsli un sēdēšana Rīgā no 13. Gadsimta līdz mūsdienām aplūkojam Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā. Ilze Strenga, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.